Liktiņa ironija, tā dēvējums nu pat Madonas pusē aizvadītais ugunsskulptūru festivāls Uguns Sasala, kura noris iecerēta bija jau augusta sākumā, taču sausā laika un ugunsbīstamības dēļ tika lemts par tā pārcelšanu, un no aizvadītajās brīvdienās pasākuma viesus un organizatorus pamatīgi izmērcēja lietus, taču emocionālais pacēlums un sajūtu buķeti no tā necieta nemirkli. Vienkārši pasakainas emocijas, es nezinu, liekas, ka viss, kas kādreiz ikdienā ir rūkts un grūts, tas viss ir šajā skaistajā mirklī aizgājis, izkūpējis kopā ar dumiem liesmiņās, vienkārši burvīgi. Man ir ļoti tāds, nu, pat žēl, ka es nekad neesmu šeit bijusi pirmo reizi, un ja tas būs nākošs, kad es noteikti gribu visus savus mīļos cilvēkus šeit atvest, vienkārši pasakaini, paldies visiem, kas to šeit izveido. Nekad nav tādā pasākumā būts. Jo nevienmēr tu redzi vasaras laikā ledu un no gaisa līst lietus, tā kā interesanti, uguns, ledus, lietus, viss, ko vajag. Uguns skulptūru festivāls Biksērē kļuvis jau par tradīciju 10 gadu garumā, kas ik gadu līdz šim vasaras saulgriežu laikā allaž pulcējas tūkstošiem skatītāju no visas Latvijas un ārpus tās. Gadiem jā, uz Saulgriežiem tad notika pirmais, tas bija citā vietā, tas bija pļavā, šosvejas malā braucot uz Madonu, un, nu jā, un tā tas aizgāja, un tad ar vienu sākām domāt, ko interesantāk, kā tad ūdens atspulgi, tad 2 gadus mēs rīkojām Rēķu kalnā, kas varbūt Saulgriežiem bija tā kā rakstur, nu, piemērotāks kalns, līdz ar to ugunis, jāņu, nu, tas esam mainījuši vietas, bet tomēr, Es domāju, ka mākslinieki arī tā kā atzīst, ka nu, tomēr tā ezermāla ir vispateicīgākā vieta. Un tiesa ezera klātbūtni to iespēja lieliskai uguns un ūdens saspēlē, radot cilvēkos maģiski noslēpumainas sajūtes. Kas ir tas pats uzrunājošākais šovakar? Noslēpums. Kas jāmeklē katram pašam. Tas, ko mēs ieraugam ar sajūtām, tas arī mūs. Atklājums. Man patīk viss. Man pirmkārt patīk tas, ka ir ļoti daudz šo objektu un varbūt arī tā noskaņa, ka cilvēks vienkārši staigā, viņam nav jāskrien tur dedzinās, viņš vienkārši mierīgi bauda atmosfēru, ir ko vairāk uzrunā leduspuķe, ir arī tās, nu, man pašai personīgi patīk viss. Runājot ar vienu no māksliniekiem, prasīja kāds ir moto. Ledus un uguns, tas ir kas divas nesavienojums, pilnīgi nesavienojums lietas. Un teiksim, katrai no šīm kompozīcijām nav tāda noteikta tematika, nav noteikts, nu tā, ot kaut kādos ielikts rāmjos. Visi atkarīgs no tā, kā cilvēks pats to uztver. Un tā atmosfēra ir tāda, kāda mums ir šodien. Pirmkārt, maģiskas sajūtas, tas ir uguns dēļ, un arī neticami, ka uguns un ledus ir savienots. Mēs esam 3. reizi šeit, 2 reizes esam bijuši uz vasaras saulgriežu festivāliem, kad ir salmu skulptūras dedzinātas. Jā. Un ļoti daudz pārsteigumu patiesībā. Un tiesa šoreiz nomainot pasākuma konceptu, mainīts nevien tā norises laiks, bet līdztekus uguns un ūdens saspēlē vietu radis arī ledus. Es ir diezgan daudzus gadus strādāju gan ar ledu, gan ar smiltīm, gan ar uguni, gan arī ar metālu, akmeni. Bet, protams, šīs te divas spilgtākās stihijas ir uguns un ledus. Un es jau vairākas gadus tā kā domāju, ka būtu laiks viņus savienot, nu tā kā jāpamēģina. Un tad pagājušajā gadā tika veikta virkne eksperimentu, mēs secinām, ka tas ir tā vērts, iet šo ceļu, mēģināt, darboties. Un šis ir tāds mūsu lielais, nu, tā kā varētu teikt, ģenerāli mēģinājums. Ar to tiek domāts festivāla 10 gadus cikla noslēgums Biksērē, kam turpinājumā, pilnveidojot programmu, varētu sekot dažādi pasākumi Latvijā un ārpus tās robežām. Bērni izauguņi ir jālaiž pasaulē, pienāk savs laiks, kad ir jādodas tālāk. Ceram, kad mūs aicinās uz dažādiem pilsētsvētkiem Londonā, Berlīnē, Las Vegasā. Un ka tas varētu būt tāds kaut kas pasaulē nav tam līdzīgs, pilnīgi unikāls. Latvieši ir vispār tādi ķerti uz unikālām lietām. Viņi tur kaut kādas gaisa tuneļas
būvēja ja, vislabākos pasaulē. Viņi pat ledus skulptūrās diezgan bieži uzvar ja, dažādas konkursus. Mums kaut ko latvieši labi ir izdarījuši. Tā ka mēs varētu arī pasaulē ieviest tādu jaunu uguns sasala festivālu. Taču, kā uzsver pats Kārlis Īle un Bikseres radošā darba komanda, neraugoties uz tālākajošiem mērķiem un festivāla cikla noslēgumu Bikserē, saikno un sadarbības starp māksliniekiem un madoniešiem dažāda veida projektos tiks uzturēt arī turpmāk.